Tiešām zemē var atrast dažādas lietas, un tam par pierādījumu arī mūsu nākamais stāsts. Izrādās, ka tepat Rīgā kādas trolejbusu pieturas apkaimē mūsu kolēģis Artis Kamals ir atradis gaužām interesantas lietas, sākot ar grūtniecības stresa testu un beidzot ar toaletes podu. Nu, skatāmies. Ir pieturvietas, kur cilvēki sūdzas, ka nav kur apsēsties. Šeit vietas, kur apsēsties netrūkst, taču, kad tu esi apsēdies, šis atpūtas brīdis var beigties letāli. Uzmanību uz milzīgo bedru pie Salkalnas ielas pieturas pie Māla ielas 7. nama mums vērs kāda raidījuma skatītāji. Tur tālāk ir Ziepniekauna kapi, un šitie tā kā uz vietas jau nu nevajadzētu līķus. Cilvēki atnāk, beņķīts ir, bet viņš ir ļoti maziņš, un tur parasti sēd bomži. Tantiņas atnāk un sēstās uz tās malas. Bet galva noreipst, spiediens liels un šūpojās uz vienu uz otru pusi. Nu labi, ja trāpās kāds jauns cilvēks un saķer aiz rokas. Daudzreiz jau tā ir bijis, bet viņi jau var iekrist tur un nosisties ar. Un ko tik šajā bedrē nevar atrast? Saļarka. Es atradu vēl vienu interesantu lietu. Apstīsimies. Ja kādam ir nozadušas valsts numurzīmes, tās varat meklēt Māla ielā 7. Ātri vien noskaidrojam, ka attiecīgais zemes gabals, uz kuru kādreiz iecerēts izbūvēt garāžu, bet tad darbi pamest, pieder Rīgas domei. Blakus esošās mājas dzīvokļu īpašnieku biedrība izrādījusi interesi zemes gabalu nomāt, bet Rīgas doma norādījusi, ka degradētā teritorija jāsakopja pašiem. Turklāt, sākot to nomāt, tas jāizdara pusgada laikā. Citādā tiks piemērotas soda sankcijas. Lai šo bedri aizbērtu pusgada laikā un sakārtot šo vietu, ir vajadzīgi minimums 30 000 eiro, kuru mūsu biedrības pārziņā šomirkli nav. Un mēs šo objektu varētu sakārtot 5–10 gadu laikā, realizējot sākotnēji mūsu mājas nepieciešamās ieceres. Mālu ielas 7 iedzīvotāji no nomas atteikušies. Tā arī zemes gabals joprojām ir nesakopts. Pagājuši vasar pie manis atbrauca kungs no Rīgas domes administratīvā departamenta un teica, ka viņš uzliks mums sodu kā juridiskai personai biedrībai Māla ielā 7 14 500 eiro. Un es teicu, par ko gan? Un viņš teica, kā jūs varat nekopt šo te apkārt esošo teritoriju. Nomas līgums nav noslēgts ar Rīgas domas īpašuma departamentam mūsu biedrībai. Līdz ar to vienīgais, kurš var šo sodu naudu prasīt un kam viņš patiesi būtu jāpiedzen, ir Buraukungs, Rīgas domas īpašuma departamenta direktors. Lai noskaidrotu, kāpēc jau vairāk nekā 10 gadus Māla ielā 7 netiek aizrakta pašvaldībai piederošā dzīvībai bīstamā bedra, tik vien vajadzīgs, kā aizbraukt līdz Rīgas domas īpašuma departamentam. Mums, kā zemes īpašniekiem, nav nekas nepaliek, ka pašiem nojaukt šo bedre. Un šobrīd notiek jau iepirkuma procedūra, būs parakstīta līgums, un tuvākajā laikā tie pamati būs novakti, un bedre būs aizberta. Tad jūs sakāt, ka šī teritorija tiks sakopta? Jā, šī teritorija būs sakopta tuvākajo dažu mēnešu laikā. Pēc teritorijas sakopšanas interesi par zemes nomu atkal varēs izrādīt arī biedrība Māla iela 7. Tiesa, par sakopto zemes gabalu interese varētu būt arī citiem, un noma vairs nebūs tik lēts prieks. Lai nu vai kā Rīgas doma izdomātu izmantot šo te zemi, skaidrs, ka šī te bedra ir pēdējais, kam šeit būtu jābūt.